dienu un esiet sveicināti. Šis ir Rīgas drošības fórums 2022. Gada izlaiduma pirmā sērija vai pirmā saruna. Un mums jau kā ierasts ir kļuvis, pirmā saruna ir ar Latvijas Republikas valsts prezidentu Egilu Levitkungu. Labdien, Levitkungs! Labdien! Un šodienas centrālā tēma, par kuru mēs runāsim, protams, ir par to, kas ir nozīmīgs bijis un varbūt tās pats nozīmīgākais šajā gadā, ir attiecībā uz to, kā starptautiskajā sistēmā saglabāt daudzpusējo diplomātiju, daudzpusējās attiecības, multilaterālismu un likumu varu, kādā veidā nodrošināt to, ka šī likuma vara, kas ir pēdējos vismaz 70 gadus kopš otrā pasaules kara beigām bijis tas vadmotīvs starptautiskajās attiecībās un viņš ir spēcināts ar starptautiskām institūcijām, starptautiskajiem juridiskajiem principiem, kā viņu turpināt un neļaut viņu dažādiem iekšējiem un ārējiem spēkiem sagraut. Un tas arī varbūt tas mans pirmais jautājums jums, kas jums šķiet, kas ir tie bīstamības, acīm redzamākā bīstamība tam, ka šī starptautiskā sistēma var tikt mainīties atpakaļ uz mums nevēlamo vai mazām valstīm kopumā nevēlamo 19. Gadsimta modeli vai impēriskuma modeli, kas ir pastāvējis daudz gadsimts un gadu tūkstoši iepriekš. Jā. Apvienotās nācijas 1945. Gadā iedibināja jaunu pasaules kārtību, pasaules miera kārtību. Un šī pasaules miera kārtība balstās uz starptautiskajām tiesībām. Starptautiskās tiesības ir absolūti visu valstu interesēs, ilgstošās interesēs, jo tieši starptautiskās tiesības nodrošina mieru. Es gribētu uzsvērt šo saistību starp starptautiskām tiesībām, starptautisko tiesību ievērošanu un mieru. Un nodrošināt mieru, es teiktu, ir globālās pasaules kārtības primārais un augstākais uzdevums. Un tas līdz šim arī lielā mērā ir izdevies kopš 45. Gada, tātad vairāk kā 70 gadus. Ir tikai bijis viens precedents, kur šī miera kārtība tika traucēta, un tas bija Kuveita. Kuveitas Irakas invāzija Kuveitā ieņēma, anektēja Kuveitu, bet pēc tam savienoto valstu vadībā kopā kādas 50 valstis organizēja militāru Kuveitas atbrīvošanu. Un ne jau tāpēc, ka tās valstis bija ļoti, kā sako, tuvu Kuveitai, bet gan tādēļ, ka tas bija līdz tam pirmais uzbrukums starptautiskai miera kārtībai un nodrošināt mieri katras valsts interesēs. Es gribu uzsvērt, ka pat labāk Krievijas agresija pret Ukrainu, tāpat kā Irākas agresija pret Kuveitu pirms 30 gadiem, tas nav reģionāls konflikts ar divām valstīm, jo šeit ir pilnīgi skaidri mērķi ieņemt, anektēt, iznīcināt otru valsti. Tas nav teritoriāls strīds, un patiešām teritoriālu strīdu arī pēc otrā pasaules kara ir bijuši pietiekoši daudz, bet šis ir kvalitatīvi kaut kas cits, un šeit tātad pirmo reizi ar tādā apmērā Krievija ar savu uzbrukumu Ukrainā ir uzbrukusi starptautiskajām tiesībām un starptautiskajai miera kārtībai. Un to pierāda arī tomēr pasaules valstu reakcija. Apvienotās nācijās lielais valstu vairākums nosoda šo agresiju. Beidzamā rezolūcija bija pagājušā nedēļā, kur 143 valstis no kādām 190 nosodīja Krievijas agresiju, un Krievijai tikai 4 vai 5 draugi, kas ir Krievijas pusē, Krievija pati, Ziemeļkoreja, Eritreja, Sīrija, varbūt vēl viena valsts, kad 4-5 kopā. Tas parāda Krievijas izolāciju no vienas puses, bet no otras puses tas arī parāda to, ka pasaules valstu lielais vairums ir par šo miera kārtību, kas balstās uz starptautiskām tiesībām. Bet šie te runājot par šiem anektēšanas gadījumiem. Nu, anektēšanas gadījumi arī tās pašas Krievijas izpausmēs ir bijuši arī iepriekš 14. Gadā. Krīma, Gruzijas, Osetijas un
un Abhāzijas reģionu faktiska aneksija, ja, ir tieši tāpatās, ka šis nav princips, kas ir bijis jauns, vai šā brīža Krievijas uzvedību viņas nepieņemamības līmeni ir pacēlis tas, ka viņa atklāti ir sākumā teica par to, ka Ukrainai kā suverēnai valstī ir jāmaina režīms? Katrā ziņā tā ir jauna kvalitāte, teiksim, šai Krievijas agresijai. Krievijas agresija jau sākās 2008. Gadā pret Grūziju. Tur gan līdz šim vismaz nebija šīs aneksijas momenta. Tas to varētu ļoti, ļoti, ja to ļoti, ļoti grib iztulkot kā savu veidu reģionālu konfliktu. Jau cīrādāk bija Krīma 2014. Gadā. Toreiz pasaules sabiedrība norēģēja visai vāji. Tika dažas, teiksim, tādas diezgan formālas sankcijas, ekonomiskas sankcijas pret Krieviju ieviestas. Un tas, protams, iedrošināja Krieviju 2022. Gadā sākt pilna mēroga agresiju nolūkā iznīcināt vienas citas valsts, pie tām demokrātiskas valsts, valstiskumu. Un tas, lūk, ir šis precedents, kā sakot, vienīgais tāds ir Kuveitā, un kas atšķir to no visiem iepriekšējiem, teiksim, tādu militāru konfliktu gadījumiem. Un tādēļ arī šāda reakcija, tik spēcīga reakcija no pasaules sabiedrības puses. Es saku, politiska reakcija un nosodoša reakcija. Mēs varam tad, protams, runāt, kāda būtu tā praktiskā reakcija pēc tam. Bet, ļaujiet, man būtu nedaudz provokatīvam. Šajā gadījumā mēs it kā runājam par to, ka Krievijas uzstādījums ir, ka mēs kā suverēna valsts darām, kā mēs vēlamies, arī attiecībā pret mūsu kaimiņu valstīm. Tas ir kā būtu spēlēt. Un vienlaicīgi viņi sarīko septembra beigās šos te absurdos referendumus, kādā veidā mēģinot it kā leģitimizēt savus lēmumus. Vai tas kaut kur nenozīmē to, ka starptautiskajām tiesībām tomēr ir, ka viņas tomēr ir kļuvušas par tādu kā ikdienas politiskās izpratnes principu, pat ja kaut vai ir jāiet tik tālu, ka jārīko absolūti neviena cita neatdzītas referendumus, lai parādītu to, ka nu, mēs jau tomēr arī rīkojamies tiesiski, ka mēs tā kā vienkārši nepasakām, ka tie tagad ir mūsu reģioni un var arī aizmirstiet. Savā ziņā, jā, starptautiskās tiesības ir iegājušas ļoti, ļoti dziļi pasaules sabiedrības apziņā. Un tādēļ, teiksim tā, tieši šodien, nu, neviens ieskaitot pat Krieviju, teiksim tādā verbālā veidā neapstrīd, bet mēģina ļaunprātīgi, kā sakot, apiet šīs starptautiskās tiesības, viņas pārkāpt. Un man jāsaka, šis triks ar pseido referendumiem, tas ir sen pazīstams. Mēs latvieši to pazīstam no 40. Gada jūlija tautas pseido nobalsošanu par pievienošanos Padomju Savienībā, respektīvi par padomju iekārtas ieviešanu. Bet pirms tam, starp citu to, ja es nemaldos, pirmo reizi pielieto Hitlers 38. Gadā, kā tika ieņemta Austrija, militāri tika ieņemta Austrija, tika dažās dienās sarīkots pseido referendums, kur, es domāju, arī kā 98-99% nobalsoja tagad pēdiņās par pievienošanos Vācijai. Tā kā un pēc tam, pēc Hitlera, piemēra, tad divus gadus vēlāk, 40. Gadā, to pašu arī izdarīja Krievi Baltijas valstīs. Bet man jāsaka, ka šādi pseido referendumu nekādu iespaidu vai ietekmi uz starptautiskām tiesībām neatstāja, jo starptautiskās tiesības nevar apmānīt. Tie ir vienkārši smieklīgi, un mēs zinām, ka ir arī, piemēram, tādā teiksim, kustībā Čehoslovākijā pievienota vai Karlovecu, tā Karalauči latviski, jeb Kēnigsberga vāciski, jeb Kaļiņingrada krieviski, to apgabalu un teikt, redzi, mēs arī gribam pievienot kaut ko mums. Tas ir tikpat, teiksim, tas lai izsmiet šo krievu referendumu, bet man jāsaka, viņam absolūti nekāda sekas nav un neviens arī to netaisās atzīt. Atgriežoties starptautiskajām tiesībām un viņu faktisku
panākšanu to, ka viņas tiek ievērotas. Nu, mēs no tiesību zinātnes jau zinām, ka viena lieta ir, ka ir pastāv tiesību norma, otra lieta ir viņas ieviešana un tie mehānismi, ar kādiem tiek ieviest. Un tas ir tas, kas ir starptautiskajā sistēmā vienmēr bijis tas lielais izaicinājums, ka it kā ir suverēna anarhistiska sistēma, kur katra valsts ir suverēna un vienlaicīgi it kā visām ir jābūt, jāspēj savā starpā vienoties par to, kādā sabiedrībā, pasaules sabiedrībā mēs gribam dzīvot. Un tad ir tas parādās tas jautājums, kas ir mūsdienu pasaulē, jūsuprāt, tie instrumenti, kas tiešām palīdz šo te starptautisko tiesisko sistēmu likuma varas starptautiskajās attiecībās uzturēt? Jā, likuma varas īstenošana starptautiskajās attiecībās, tur ir vājāks mehānisms nekā nacionālajās tiesībās, tieksim, Valstī pastāv tiesības sargājošās institūcijas, tā ir policija, tur dažādas valsts iestādes, tās ir tiesas, kas likumpārkāpējus nu, soda. Bet likumi arī iekšējās tiesībās tiek vienmēr pārkāpti, bet nu, lielākā daļa gadījumos tomēr tie pārkāpēji tiek sodīti. Līdz ar to arguments, starp citu, ir viens arguments par starptautiskajām tiesībām. Lūk, nu, starptautiskās tiesībās nav tādu tiesību sargājošo institūciju kā valstī, līdz ar to tām tiesībām nav nekādas nozīmes. Es teiktu, tas ir nepareizs arguments, jo arī tāpēc, ka daži noziedznieki izbēg vai nekad netiek pat noķerti, mēs jau nesieksim, ka mums nevajag ne tiesu, ne policija, ne vispār tiesības. Tā kā, bet taisnība ir tā, ka starptautiskās tiesībās šie instrumenti ir vājāk. Tomēr šie instrumenti pastāv. Un šie instrumenti pastāv tādā ziņā, ka pārējo valstu reakcija ir... teiksim, tāda nu, nosodoša vispirms jau, teiksim, verbāli nosodoša, bet arī dažādi citi ietekmes instrumenti citām valstīm, piemēram, tirdzniecības sankcijas, sankcijas pret attiecīgās valsts pilsoņiem, šīs valsts izolācija, tāpat arī ir atsevišķos gadījumos arī militāras akcijas. Un es atgādināšu vēlreiz to, ko es teicu par Kuveitu. Bija Kuveitas ieņemšana un aneksija izraisīja starptautisku militāru reakciju pret Iraku. Un šī toreizajā reakcija aprobežojās ar Kuveitas neatkarības atjaunošanu pēc 6 mēnešiem, kad tika uzvarēta Iraka tur. Bet nu, šādas akcijas, protams, prasa teiksim, tādu lielāku vienošanos un Iraka, protams, nav tik spēcīgi, tos varēja izdarīt, bet katrā ziņā pat labāk starptautiskās tiesības, man jāsaka skaidri un gaiši, un starptautisko miera kārtība šodien aizstāv Ukraiņi ar ieročiem rokās. Ukraiņi cīnās par starptautisko mieru, Ukraiņi cīnās par starptautiskajām tiesībām, un mēs, tas ir visas pārējās valstis, kas atzīst starptautiskās tiesības, mūsu uzdevums ir visiem spēkiem palīdzēt Ukraiņiem šajā cīņā. Ukraiņi cīnās, protams, arī par savas valsts teritoriālu integritāti, bet vienlaicīgi viņi cīnās par mums, par latviešiem, par Eiropu, par pasauli. Un tādēļ arī šāda reakcija no citām valstīm. Amerikas Savienotās valstis dod ļoti lielu militāru palīdzību. Latvija ir pirmā vietā pasaulē tagad palīdzības ziņā Ukrainai procentos no iekšzemes koprodukta. Mēs esam devuši šogad 0,9% no mūsu iekšzemes koprodukta palīdzībai Ukrainai. Ukrainai pie tam liela daļa ir tieši militārā palīdzība. Otrā vietā ir Igaunija 0,8, tad nāk laikam, Polija, Lietuva 0,5 un tad cits valsts. Bet katrā ziņā tā arī šāda veida reakcija, lai nodrošinātu ilgtermiņā starptautisko tiesību pastāvēšanu. Bet starptautiskās tiesības arī citādākā veidā tiek aizstāvētas, piemēram, neatzīstot šāda veida aneksiju. Un mēs, baltieši, esam vislabākais piemērs. 50 gadus Latvija bija okupēta un anektēta, bet Rietumvalstis to neatzina nekad par Padomju Savienības teritoriju.
Un tas, protams, deva arī gan mums latviešiem, gan arī starptautiskajās tiesībās tādu zināmu pakāpšanās iespēju, lai pēc tam atgūtu savu neatkarību. Jo, ja kaut kas nav atzīts starptautiskajās tiesībās, tas nozīmē, tas ir nedroši un tas nav uz ilgu laiku. Un tādēļ arī visas valstis, tiksim, tas, kas to kaut ko ir darījušas, mēģina panākt šo atzīšanu, bet to mēs, tas atkarīgs no mums. Mēs, protams, to neatzīsim nekad. Tas arī viens instruments, kā nodrošināt ilgtermiņā starptautisko tiesību īstenošanu. Es, politikas zinātnieks būdams, man noteikti būtu ķecerīgāk doma par vēl vienu instrumentu, kas arī nerad ir 60. Gados, viņš arī tika pieminēts, ka pasaules policists. Vienīgi gadījumā runa ka starptautisko tiesību kārtību šobrīd, kā jūs sakat, un lai nemazinātu, protams, Ukraiņu nopelns un centiens un sasniegumus un nozīmīgumu, bet ASV, Amerikas Savienotās valsts otram pasaules karam beidzoties bija ja mēs varam tā runāt akadēmiski par hegemonistisku situāciju, tad tas var būt tie pirmie 10 gadi pēc otrā pasaules kara. Un tas ir tieši tas laiks, kad starptautiskā tiesība principi, starptautiskās tirdzniecības principi, ANO, kā globāla organizācija, tiek dibināta. Tas tāds savu veidu bezprecedenta gadījums, kad pasaulē varenākā valsts pēkšņi pasaka, mēs esam gatavi, ka jūs visi pārējais valsts mūs sasaistat un ierobežojat ar šiem te līdzekļiem. Tad, protams, ir tas stāsts par to, ka 90. Gados jā, pasaules policists, un tad īsti nevar vairs arī atļauties šo te, un tad mēs atkal redzam tos entos piemērus, kas ir šobrīd bijuši Sīrijas kara gadījumā, kad arī Trumpa administrācijas laikā, un tas bija Trumpa administrācijas laikā, kad šie ķīmisko ieroču lietošana tika atbildēta no ASV puses ar bombardēšanu, kas šajā gadījumā parādīja to, ka ir priekš ASV arī ir kaut kāda limita, cik tālu režīmu drīkst aiziet. Savu veidu reakcija arī uz savu laiku ir uz Kadafi režīmu draudiem atrast katrā skapītī un iznīcināt viss, kas faktiski liecināja par to, ka tur par briestošu genocīdu. Un visbeidzot šā brīža situācija ar kodolieročiem, kad ASV faktiski ir pusoficiāli, neoficiāli pateikuši, ka ja Krievija tiešām tos lietos, tad reakcija būs. Vai šī gadījumā mēs kaut kur savā veidā neaizmirstam šo te aspektu, ka tas viens no tiem instrumentiem, lai cik tas paradoksāli nebūtu, tāpat tās vēl joprojām ir Amerikas Savienotās valsts, ka tas policista elements, tas spēka elements, starptautisko tiesību principu turpināšanai faktiski tomēr no vienas valsts puses nāk. Jā, katrā ziņā, lai īstenot starptautiskās tiesības, ir dažāda veida spēki, tagad es saku, ir ekonomiskais spēks, politiskais spēks, arī tā saucamais soft power, piemēram, pievilcība, bet, protams, arī militārais spēks. Par to pievilcību varbūt viens vārds. Rietumu dzīvesveids vai rietumu brīvība ir pievilcīga pasaulē ārpus rietumiem. Ir ļoti daudz cilvēku, kuri labprāt dzīvot tā kā rietumos, bet bet attiecīgais režīms to neļauj, un tāpēc ir dalījums demokrātiskās valsts no vienas puses un arī autoritārās, pusautoritārās no otras puses. Ir grūti iedomāties, teiksim, šeit Latvijā vai kādā citā rietumvalstī, ka būtu ļoti liela pievilcība tādiem režīmiem kā Ziemeļkoreja. Un cilvēki teiktu, ieviesīsim tādu režīmu kā Ziemeļkoreja, tur viņi dzīvo labi. Es domāju, tas šī soft power ir ļoti svarīgs jautājums. Arī, piemēram, augstā kara laikā bija maz cilvēki, kas gribēja tādu režīmu kā Padomju Savienība, bet to otrādi bija daudz vairāk. Tā kā tas ir, bet atgriezīsimies pie jūsu jautājumu par militāro varu. Protams, starptautiskās tiesības nav kaut kas abstrakts, kas, kā sako, darbojas pats no sevis. Tur ir jābūt valstīm, kas atbalsta starptautiskās tiesības un liek lietā savu varu, saka, ekonomisko varu, arī soft power, bet arī militāro varu. Un šajā gadījumā Amerikas Savienotās valstis, kā demokrātiska valsts ar savām vērtībām, tas bija zināms, uzskatījis par savu zināmu morālu pienākumu, tomēr šīs vērtības un arī starptautiskās tiesības, kā pasaules miera kārtība pamatu, aizsargāt arī ar militārām intervencēm, kur tas bija iespējams. Tā kā, vai vēl labāk ir, teiksim, vislielākā vara, visefektīvākā vara ir tā, kuru tu neizlieto.
arī ar attiecīgo savu jau, es teiktu tā, varbūt nevis draudu, bet nu, jau savu autoritāti novēršot konflikts. Un tas bija svarīgs, jo svarīgi, teiksim, pirmos 35 gadus pēc otrā pasaules kara, tā saucamā augstā kara laikā, kad Amerikas Savienotās valstis vadīja tā saucamo rietumu bloku, kas nodrošināja arī mieru 35 gadus, izņemot, teiksim, atsevišķas, teiksim, izolētas kara darbības trešās pasaules valstīs, kur Padomju Savienība mēģināja, kā sakot, paplašināt savu ietekmes sfēru, bet nu, nevienmēr veiksmīgi. Tagad pēc augstā pasaules, augstā kara beigām situācija mainīsies. Amerika ir joprojām spēcīgākā pasaules lielvalsts visās jomās, militāri, politiski un ekonomiski, bet tā vairs nav, kā sakot, absolūti viena, kā tas bija varbūt 90. Gados, un tā ir jākonkurē citām, ir sevišķi Ķīna, Krievija, kas tur, teiksim tā, viens pret vienu ņemot, nav nekāda liela konkurente Amerikas Savienotā valstīm, tur varbūt ir gan ekonomiski, gan militāri, bet nu, Krievijai ir atomieroči, un šeit ir pastāv zināms līdzsvars starp Amerikas atompotenciālu un Krievijas atompotenciālu, un šeit darbojās līdzīgs mehānisms kā, otrā, kā augstā kara laikā, un proti, kā NATO koncepcijā tas ir noformulēts tātad deterrence through credible defense. Tātad atturēšana caur ticamu militāru potenciālu. Un tas nozīmē sakojošo, tas arī Baidens pirms divām vai trim nedēļām tagad jau ir to skaidri teicis, ja Krievija lietos taktiskos atomieroķus Ukrainā. Tādā gadījumā sekas Krievijai būs katastrofālas. Un tas ir ļoti nopietns, teiksim, statements, un līdz ar to arī šīs doktrīnas izpausme, kā, teiksim, lai atturētu Krieviju to pielietot. Jo, ja Krievija zina, ka Krievija zaudēs, ja viņa kā pirmā lietos atomu ieročus, un nav arī pateikts, kādā veidā šī katastrofālā sekas Krievijai būs, bet to tā jārēķinās ir. Tādā gadījumā nu, tas ir atturēšanas, teiksim, psiholoģiska atturēšana, ja tu neuzbrūci otram, ja tu zini, ka tu zaudēsi. Un tas ir šī loģika, kas faktiski ir augstā kara loģika, kas ir atgriezusies arī šodien. No starptautiskajām tiesībām, vēl par instrumentiem runājot, pārējot uz otru mūsu sarunas daļu, kas attiecās uz daudzpusējo diplomātiju un daudzpusējām organizācijām, multilaterālām organizācijām, kas principā šajā gadījumā kaut kur ne tikai simbolizē, bet faktiski arī ir bieži vien tie idejas virzītāji, citējot Ilzi Juhansoni, katrai idejai vajag līderi, un tad šajā gadījumā tās starptautiskās organizācijas, vai tās būtu NATO, kas aizsardzības faktori, vai tā ir Eiropas Savienība par Eiropas valstu vērtībām un dzīves līmeņu celšanu, vai tas ir ANO par mieru un pārticību un cilvēku attīstību pasaulē. Šī katra organizācija ir ar savu uzdevumu, ar savu mērķi, bet viņas, kā mēs esam redzējuši ceļš pēdējos 10 gados, bieži vien ir tikuši nu, mēģināts apstrīdēt ANO, nepieciešam pēc ANO reformām, mēs runājam jau gadu desmitiem, un bieži vien tas pat ir beidzies par to, ka nu, prieš kandidats ANO vairs ir vajadzīgs, ja viņš tā kā, nu, nespēja īsti līdz galam nevienu karu apturēt, it kā no viens puses. Un tāpēc man tas centrālais jautājums būtu, nu, ir draudi, kas nāk šādām organizācijām kā ANO no iekšpuses un no ārpuses. Tas, kas ir no ārpuses, ir tas, ka atsevišķas valstis, vai tā būtu, mēs šajā gadījumā runājam par Ķīnu vai par Krieviju, kas mēģina pakļaut šīs organizācijas savām interesēm un jau kādā veidā izmantotos noteikumus un procedūras. Un otrs stāsts ir par to, ka šī ticība rietumu sabiedrībās un arī pasaules citās valstīs,
multilaterālismā un daudzpusējai sadarbībā un šādām te organizācijām bieži vien tiek apstrīdāts un mazinās. Jūsu izpratnē, kas ir tas bīstamākais, tie ārējie faktori vai tomēr tie iekšējie faktori, nu, respektīvi, ka Euroskepse Eiropas Savienības gadījumā vai ASV gadījumā ANO kapacitāšu noliekšana, ka tie varbūt tās pat ir būtiskāki draudi. Varbūt es dalīt apvienotās nācijas un Eiropas Savienību. Divas dažādas organizācijas. Vispirms par apvienotām nācijām. Apvienotās nācijas ir, teiksim, cilvēces vēsturē ārkārtīgi liels solis progresa virzienā. Simtiem tūkstoši vai tūkstošiem gadu nebija nevienas šāda veida globālas organizācijas, kas apvienotu patiešām visas pasaules valstis. Un tas jau, kad ir šāds fórums, kaut vai, kur cilvēki reizi gadā sanāk kopā un pārunā jautājumus gan bilaterāli, gan arī multilaterāli, jau pats par sevi mūsu vēsturē, teiksim, 2000 gadu vai 3000 gadu vēsturē ir ļoti liels progress. Kur ir problēma, kā mēs sagaidām no šīs globālās organizācijas pārāk daudz. Mums ir jāskatās, ka mēs soli pa solim stiprinām šo starptautiskās tiesības un starptautisko sadarbību, taču mēs nevaram sagaidīt, jo tas ir ārkārtīgi dažādas 190 valstis, vai ne, kas pasaulē pastāv, ka tās, teiksim, atrisinās visu jautājumus. Tā ir nepilnīga kārtība, bet tomēr sava veida kārtība. Kamēr pirms tam, tā bija būtībā militāra anarhija. Katrs varēja uzbrukt otrai valstī, kā viņš grib, un tā tas bija arī normāli. Tas tagad ir, nu tagad, 20. Gadsimtā ir mainījies. Tādēļ, ja mēs skatāmies lielākā perspektīvā, tas ir liels progress, bet mēs nedrīkstam arī pārāk daudz sagaidīt no apvienotajām nācijām. Katrā ziņā tur ir iespējas runāt diplomātijai, tur ir iespējas arī zināmās reģionālos konfliktos apvienotās nācijas patiešām arī ar savām miera uzturēšanās misijām mazina šos konfliktus vai pat mēģina tos likvidēt, bet tagad pārējot pie Eiropas Savienības. Es domāju, ka Eiropas Savienībā ir sabiedrībai arī jāskatās nedaudz vēsturiski ilgākā laika periodā un jāredz, ka Eiropas dominance pasaulē pašsaprotamība iet uz beigām un Eiropai, respektīvi Eiropas Savienībai, ir jāatrod sava vieta globālajā spēku konkurencē un globālajā spēku balansā, es domāju, gan politisko, gan militāro, gan sevišķi ekonomisko jomu. Eiropas Savienībā faktiski dzīvo tikai nedaudz vairāk kā 5% no visu pasaules iedzīvotājiem. Tiesa, Eiropas Savienība saražo varbūt apmēram 20% vai drusku vairāk no pasaules ekonomiskās jaudas, bet joprojām šis procents strauji iet uz leju, ja mēs salīdzinām Eiropas ietekmi pasaulē 2000. Gadā vai pat 1950. Gadā, tūlīt pēc kara, 2000. Un 2022. Mēs redzam, līkne pastāvīgi iet uz leju. Bet Eiropas Savienība ir ne tikai ekonomiska savienība, tā ir politiska savienība, tā ir vērtības savienība. Vērtības savienība nozīmē to, ka mums ir savs way of life, dzīvesveids. Un beidzamajā Eiropas komisijā, tagad von der Leyen vadībā, ir speciāli komisārs, kas ir atbildīgs par Eiropas dzīvesveidu, European way of life komisārs ar šādu nosaukumu. Ja mēs gribam saglabāt šo savas vērtības un savu dzīvesveidu, kas ir demokrātija, tiesiska valsts, kas ir brīvība, tādā gadījumā nu, mums ir jāparūpējās, ka šajā pasaulē, kas nebūtu nedala mūsu vērtības, vai ne, ka mums ir tomēr jābūt pietiekoši spēcīgajiem šajā
pasaules globālajā konkurencē, un tādēļ ir nepieciešama spēcīga Eiropas Savienība, kas ir spējīga reaģēt ārpolitiski uz dažādiem izaicinājumiem, kas ir spējīga reaģēt uz dažādiem izaicinājumiem arī iekšēji. Un tādēļ šī euroskepse ir, manuprāt, ļoti bīstama, jo beigās tas novedīs pie visu Eiropas dalību valstu vai visu Eiropas nāciju, visu Eiropas nāciju situācijas vājināšana. Mēs, latvieši, atrastos daudz sliktākā situācijā šodien, 2022. Gadā, ja mēs pirms 18 gadiem nebūtu iestājušies Eiropas Savienībā un NATO. Es domāju, ka nu, tagad katrs var ļoti labi salīdzināt, kā būtu, ja būtu. Tā kā ir visu nāciju interesē stiprināt šo Eiropas Savienību, un tādēļ šie euroskepsi patiešām ir destruktīvi, un pret to mums ir arī argumentatīvi jācīnās. Mums sāk laiks pienākt beigām, bet es tomēr tad akadēmisku provokatīvu gribētu to pēdējo jautājumu jums uzdot, jo nevēl es mēģināju salikt kopā Eiropas Savienību un ANO. Par ANO reformām ir daudz runāts. Un viena no lietām, kas Eiropas Savienība kaut kur ir kapacitatīvāka pat nekā ANO, daudz iemeslu dēļ, tāpēc, ka valsts ir bijuši daudz gatavāk savu suverenitāti ziedot un atdot un izveidot kopīgus instrumentus. Un viens no tiem interesantiem instrumentiem, kas padara unikālu Eiropas Savienību, ir pašu resursi, respektīvi tas, ka Eiropas Savienība daļa no budžeta nāk no šīm te ievedmuitas tarifiem no trešajām valstīm, kas nāk Eiropas Savienībā. Un tad ir jautājums par ANO. Ievedmuitas tarifs, protams, noteikti nedarbosies, bet es savu laiku studentiem es teicu par to, ka es esmu gatavs maksāt vēl papildus 1% no saviem ienākumiem katru mēnesi, ja tas aiziet tieši ANO. Viena iemesla dēļ tikai, tāpēc, ka ANO šī gadījumā ir tā organizācija, kas uztur šo ideju, ka pasauli var padarīt labāku, ka cilvēci var evolucionēt, to, ko arī jūs teicāt. Tāpēc man gadu rīzvēja jautājums, tas noslēdzošais un pavisam varbūt tās arī īs, par to, ka vai jūs redzat, ka šāda iespēja, ka tie cilvēki, kas tic starptautiskajām tiesībām, tie cilvēki, kas tic daudzpusējai diplomātijai, ar savu nodokļu vai savu ziedojumu palīdzību varētu ANO atbalstīt, vai šie te pašu resursu veidošana varētu kļūt par vienu no jauniem atspērienu punktiem priekšā. Ja mēs skatāmies reāli, tad diez vai. Pirmkārt jau tādēļ, ka apvienotās nācijas patiešām apvieno visas valstis ar visdažādākajiem priekšstatiem, bet nu, vismaz vienojās par to, ka pastāv starptautiskās tiesības, kuras ir jāuztur. Nu, es teiktu tā, tur noteikti nevajag 1%, tur vajag ļoti, ļoti minimālu procentu, bet katrā ziņā apvienotā nāciju ienākumi varētu tikt palielināt no dalību valstu iemaksām. Ir varbūt vēl viens instruments tieši tagad Krievijas gadījumā ir starptautiskais tribunāls, pa ko ir runa, Krievijas, kas iztiesātu Krievijas agresiju pret Ukrainu, jo ir gan starptautiskā tiesa Hāgā, gan starptautiskā krimināla tiesa Hāgā jau atsevišķus aspektus no šīs Krievijas agresijas jau pat labāk nodarbojas ar tiem. Ir sūdzības, jau tur ir, bet agresīvas karš, kas tāds, teiksim, uzbrukums otrai valstī, nav šo tiesu jurisdikcijā. Un tādēļ ir doma izveidot ad hoc tribunālu, šīs agresijas novērtēšanā. Tieši pirms dažām dienām arī Baltijas valsts ārlietu ministri nāca klājā ar kopēju paziņojumu, ka tas ir nepieciešams. Es zinu, ka arī vēl citas valstis būtu interesētas. Es domāju, ka šeit arī svarīgi iet uz priekšu šajā virzienā. Nav nepieciešams, ka visas apvienotās nācijas to dara, bet pietiekoši liela valstu grupa, kas organizē šādu tribunālu. Un nav pareizs arguments, ka saka, labi, nu, mēs attiecīgo Krievijas vadoņus diez vai nosēdināsim uz apsūdzēto soli fiziski. Tas nebūtu nav nepieciešams. Ir svarīgi panākt šo juridisko novērtējumu starptautisko tiesību vismagākajam iedomājumam pārkāpumu. Es ceru, ka šī ideja virzīsies uz priekšu.
paldies jums. Es liekas man aizdomāties, ka vēl viena lieta, kas varbūt esam vienmēr runājuši par daudz ātrumu Eiropas Savienību. Varbūt es šajā gadījumā daudz ātrumu ANO, pat arī kaut kādā lielā mērā ir kā potenciāls risinājums tālākai šo te starptautisko tiesību un multilaterālo organizāciju uzturēšanai un primāri jau pašu sano uzturēšanai. Milzīgs paldies jums, Levita kungs, par sarunu. Šī bija atgādināšu pirmā saruna sērijā ar nosaukumu Rīgas drošības fórums 2022, kur rīko Latvijas ārpolitikas institūts, un mēs jau drīzumā redzēsiet un tiksimies jau arī otrajā sērijā. Levita kungs, milzīgs jums paldies, šī tiešām bija ļoti patīkama un saturīga saruna. Jā, paldies!